Re! Viss ēters ir te! Bet šajā brīdī turpināsim ar kultūras jaunumiem. Gleznotāji Leo Svems un Kārlis Miesnieks dzīvoja vienā laikmetā, un aizvadītā gadsimta 20. 30. gadi bija viņu radoši spēcīgākais laiks. Izdevniecībā Neptuns klajā nākušas Latvijas mākslas klasiķiem veltītas grāmatas ar bagātīgām ilustrācijām un saistošiem dzīves stāstiem. Leo Svems bija izcilu kluso darbu autors, bet Kārlis Miesnieks radīja portretus un ainavas ar laikmeta noskaņu. Un stāsta žurnāliste Ilze Strenga. Kluso dabu meistaram Leo Svempam piemita iedzimts gleznotāja talants. Viņam nebija akadēmiskas gleznotāja izglītības, bet brīvs gars un koša krāsa izjūta. Viņš gleznoja to, kas ir viņa mājā, un viņš dzīvoja ļoti asketiski, un tas bija tur rupja maize, bļodas, kaut kādi māla trauki, bet tad, kad viņš kļuva par advokātu, tad jau, protams, bija citi līdzekļi darbnīca Tērbatas ielā, un tad arī nāca viņa tie skaistie priekšmeti. Par sevi Svems mēdz teikt, esmu advokāts un redzēju mecenāts sev pašam, gleznotājam. Viņa izglītība un advokāta darbs vēlākos gados noderēja strādājot par rektoru Latvijas Mākslas akadēmijā. Un padomu laikā izcilais gleznotājs nemēģināja pārvarēt sevi ar realistisku laikmeta tēmu attainojumu. Kompozīcijas ar zilo šķīvi, tas viņam ir raksturīgs. Tāpat ir arī tāda vāzīte, balta vāzīte ar zilu ornamentu. Pēc ceļojuma uz Parīzi 1924. Gadā viņš sāka gleznot arvien krāsaināk. Mēs redzam, ka tā ir Venēcija un Lielais kanāls un Santa Maria della Salute baznīca, bet tā realistiski tas nav uzgleznots. Un tas bija viņa spēks, ka viņš tā tieši ar krāsu strādā, ar krāsu laukumiem. Divmetrīgais piebaldzēns ar saudabīgu valodu gleznotājs Kārlis Miesnieks bija realisma skolas pārstāvis. Mākslas klasikā ir viņa bīdzemes ainavas un lauka sadzīves attēlojumi, klusās dabas un portreti, izcilie zīmējumi iegājuši latviešu mākslas vēsturē. Tēva portrets, vīruses portrets. Nu, nepavēlti viņš bija mākslas akadēmijā. Visus, kamēr vien viņš strādāja, viņš bija zīmēšanas skolotājs, zīmēšanas pasniedzējs. Ja? Un zīmāt bija jāmāk kārtīgi. Smalki ar laikmetliecībām viņš gleznoja sava laika dāmas. Grāmatā ir arī Gustava Zemgala kundze un daudz citas sabiedrības dāmas. Viņš mācīja tā laika dzīvi šādos veidā parādīt arī šīs rīta toalete. Ja. Mazliet varbūt tam laikam diezgan papikanti, ja, bet un tomēr. Un viņa mākslā sievietes ir vienmēr skaistas. Viņas ir pašapsinīgas, viņas ir savā dzīvē daudz ko ir sasniegušas. Abas grāmatas, Leo Svems un Kārlis Miesnieks, iznākušas izdevniecībā Neputns. Latvijas mākslas klasiķiem veltītajā sērijā. Teksti lasāmi latviešu un angļu valodās. Ilze Strenga, Andris Sarma, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.